Ko tā dēvētais Junkera investīciju plāns dos Latvijai un cik gatava jaunām investīcijām vispār ir Latvijas ekonomika? To centīsimies noskaidrot jau tūlīt pat. Par investīciju plānu atbildīgais Eiropas komisijas viceprezidents Somijas bijušais premjers Irki Katainens šobrīd apceļo Eiropas Savienības valstis ar mērķi tās pārliecināt par plāna lietderību. Šobrīd viņš ir Latvijā un tagad pievienojas mums studijā. Good morning. Paldies, ka pievienojāties mums. Latvija, līdzīgi kā citas Eiropas Savienības valsts, vēl joprojām izjūt krīzes sekas. Uzņēmēji ļoti uzmanīgi plāno savu nākotni, un, protams, notikumu Krievijā un Ukrainā ir ietekmējuši uzņēmumu attīstību arī Baltijas valstīs. Kāds ir Eiropas komisijas vērtējums Latvijas ekonomiskajam stāvoklim? Kopumā runājot, mēs pozitīvi vērtējam Latvijas ekonomiku. Latvija tiešām ir būtiski uzlabojusi. Jūsi savu sniegumu vairākās politikas jomās un vairākās ekonomikas jomās arī. Tā skaitā jūsu bijušais ministra prezidents, mans pašreizējais kolēģis, ir tiešām izdarījis lielisku darbu kopā ar saviem kolēģiem valdībā un, protams, arī ar visas tautas atbalstu, neskatoties uz to, ka daudziem cilvēkiem nācās, diezgan grūtiem laikiem iet cauri, tomēr šī te atkopšanās no krīzes ir bijusi ļoti, ļoti veiksmīga un mums ir nepieciešams investīcijas, tas pats attiecās arī uz Latviju, jo vidējā ilgtermiņā attīstības potenciāls ir atkarīgs lielā mērā no tiem ieguldījumiem, ko veicam šodien. Tādēļ esmu šeit arī ieradies šodien, lai palīdzētu privātajiem uzņēmējiem ieguldīt jaundarbu vietu radīšanā, pētījumos, zinātniskajos pētījumos, izstrādēs kopumā, infrastruktūrā un citos jautājumus. Runājot par Latvijas ekonomiku, kāda varētu būt IKP izaugsmes prognozes. To ir grūti šobrīd pateikt, bet visādā gadījumā IKP rādītāji būs labāk nekā pagājušā gadījumā. Latvija, līdzīgi kā citas Eiropas valstis, ir atkarīgs no daudziem ārējiem faktoriem, kāds ir pieprasījums pasaulē, kā attīstīsies situācija Ukrainā. Ukrainas krīzes attiecības, neskatoties uz to, ka Krievijas ir Ukrainas krīze, nav atstājusi tik dziļu ietekmi uz Eiropas ekonomiku. Tomēr tātad šī reģiona ekonomika, Baltijas valsts, Skandināvijas valsts visvairāk dzīvojuši no krīzes, tomēr. Līdz ar to ir grūti prognozēt IKP izaugsmi. Parunāsim nedaudz par investīcijām. Eiro ieviešana pagājušajā gadā nav būtiski palielinājusi tieši ārvalstu investīcijām, piemēram, Latvijā investori apgalvo, ka ir nepieciešams veikt tālākas struktūrālās reformas Latvijā, it īpaši veselības un izglītības sektoros. Vai jūs uzskatāt līdzīgi tātad Eiropas komisijā, vai jums ir kāds cits viedoklis? Jā, jāsaka, mēs lielā mērā piekrītam apgalvotājiem, it īpaši mēs runājam par izglītības kvalitāti, piemēram, profesionālā izglītība, jeb arodu izglītība, augstākā izglītība, ieguldījumi zinātniskajās pētījumos un izstrādēs, tātad ir tas joms, pie kurām jāpiestrādā Latvijai, būtu nepieciešams spērt tālākus soļus, jeb aktīvāk strādāt pie kvalitatīvas pakalpojumu radīšanas šajās nozarēs. Tādēļ arī komisija aicina tātad Latviju koncentrēt savu uzmanību uz izglītību un inovācijām, jo tas ir vienīgais veids, kā radīt progresīvāku tautsaimniecību. Pēc jūs domām, kas ir tie galvenie šķēršļi, kas neļauj Latvijai kļūt par zinātņu ietilpīgāku valsti, tā var teikt, un ļaut sagatavot labākus speciālistus. Redziet, nav tāds šķēršļi, runa vairāk ir par politiskām izvēlēm. Es saprotu, protams, ka budžets ir ierobežots, līdz ar to valsts nevar ierobežot budžeta apstākļos, tērēt vairāk un vairāk, bet šobrīd galvenā prioritāte ir aizsardzība, bet mēs, protams, silti ieteikt, tomēr pievērst ļoti lielu uzmanību arī skolotāju izglītības kvalitātē, arodu izglītības kvalitātē, jo ekonomiskā izaugsme un jauna darba vietu radīšana būs lielā mērā atkarīga no darbspēka kvalitātes un inovāciju, ja tā kvalitātes, un Latvijai līdzīgi kā citām valstīm ir nepieciešama augstu kvalificēt, labi izglītot darbinieku. Jūs apgalvojat, ka līdz šim tas nav ticis pietiekami pilnvērtīgi darīts. Ja mēs salīdzinām šos rezultātus ar citām Eiropas valstīm, Latvija atpaliek, ja mēs runājam kompetenci ziņā no citām valstīm. Būtu nepieciešams vairāk līdzekļu ieguldīt. Jebkurā gadījumā ir iespējams uzlabot tātad zinātnisko pētījumu arī kvalitāti.
the private sector R&D work is very important. Ir tīpaši privātās sektora zinātniskie pētījumi. Ļoti svarīgs jautājums. Tā ir viena no jomām, tātad, kur mēs caur savu investīciju plānu gribam. Tātad uzlabot šo te situāciju, mēs gribam piešķirt līdzekļus, tātad, lai veicinātu tātad investīcijas zinātniskie pētījumi privātajā sektorā. Jūs esat nosaukuši šo investīciju plānu par savu prioritāti. Vai jums liekas, ka galvenais šķērslis Eiropas attīstībā ir šāda investīcija trūkums? Tas ir viens no trūkstošajiem elementiem, ja mēs runājam par tautsaimniecības sistēmu. Privātais patēriņš ir tāds pats, kā tas bija apmēram 2007. Gadā, un mēs esam panākuši to, ka finanšu sistēma ir nostabilizējusies. Tas, kas mums šobrīd trūkst, ir investīcijas, un tas ir negatīvi arī no ilgtermiņa viedokļa, jo mazāk mēs ieguldam šodien, jo mazāks arī būs attīstības potenciāls nākotnē, lēnāk attīstības nākotnē, tādēļ nepieciešams ieguldīt infrastruktūrā, tāpat tās arī zinātniskajos pētījumos, zinātniskajās izstrādēs. Tādēļ mēs arī vēlējāmies radīt jaunu fondu, ko mēs saucam pret privāto investīciju fondu, kas ir paredzēts maziem vidējiem uzņēmumiem to finansēšanai. Kāds ir šī plāna realizācijas mehānisms, kas padarīs šo plānu par veiksmīgu? Plāna svarīgākā daļa ir iekšējā tirgus paplašināšana, padziļināšana. Mēs gribam vienādot normatīvo aktu prasības, tīpaši attiecībā uz tirdzniecību digitālajā vidē. Andrus Ansips, bijušais Igaunijas premjerministrs, atbild par šiem jautājumiem. Arī enerģētikas savienības kolēģis, kas šodien apmeklē Rīgu, Latviju, Maris Šefkoviči, atbild par energoefektīvā, kas Eiropas izveidošana energo apgādes, jeb energo piegāžu drošības nodrošināšanu un saliedētāk enerģētiskā ziņā Eiropa, un tādēļ būs nepieciešams arī, ja tā var teikt, integrēt vairāk tātad šo te enerģētikas tirgu. Tāpat tās arī riska finansējuma fonds atbalstīs, jeb sniegs atbalsts privātiem investoriem. Citiem vārdiem sakot, mēs ar šo fondu uzņemsimies privāto partneru risku, kas rodās ieguldot ilgtermiņa infrastruktūras projektus. Mēs arī nodrošināsim risku kapitālu, tātad kapitāla investīcijas arī maziem vidējiem uzņēmumiem. Tātad tie ir aizdevumi, pamatā tās nav investīcijas, tie ir dažādi aizdevumi instrumenti. Ja mēs runājam par enerģētiku, tad enerģētikas neatkarība no Krievijas energoresursiem ir svarīga Latvijai, vai investīciju plāns ļaus mums turpināt attīstīt šos te elektroenerģijas savienojumus. Jā, tas ir iespējams, mēs varam finansēt to no šiem līdzekļiem. Viena no prioritātēm ir energo piegāžu drošības stiprināšana, kas nozīmē, ka jābūt starp savienojumiem, starp valstīm. Tas ir svarīgi, lai radītu labāku enerģētikas tirgu, un ir ne tikai energo piegāžu drošību, bet arī par to, ka klientiem, kas patērē vai nu gāzi vai elektroenerģiju, vajadzētu būt izvēlēji, kā iegādāties elektroenerģiju vai gāzi. Šī ir situācija nav pietiekami laba, jo daudz valsts ir atkarīgs no viena gāzes vai elektroenerģijas piegādātāja. Līdz ar to mūsu valdība arī atbild par šo te līdzekļu prātīgu izlietojumu. Jā, tieši tā, šis riska fonds piedāvās aizdevumus un tāpat arī kapitāla ieguldījumiem nepieciešams līdzekļus privātajiem investoriem un valsts privāto projektu īstenotājiem, ne tikai valsts iestādēm. Vai tas varētu palielināt investīcijas transportā un dabas gāzes uzglabāšanas jautās? Ja tātad investīcijas tiks veids pamatojoties uz valsts privāto partneriju projektu principiem, jeb privāto projektu realizācijas principiem, tad jā, un mērķis jau ir nodrošināt to, ka tiek izmantot sabiedriskie jeb valsts līdzekļi, lai mazinātu privāto investoru risku un tādā veidā mobilizētu privātos līdzekļus. Sekramā, ka mēs negribam atgrūtināt vēl vairāk tātad šos te nodokļu maksātājs, jeb liek apgrūtināt nodokļu maksātājs. Mēs gribētu vienkārši aicināt valsts līdzekļus ieguldīt, tātad veicinot arī privāto līdzekļu investīcijas, piedāvājot dažādas nodokļu atlaides. Un tātad šis te atbalsts tiks ierobežots līdz tradicionālajām jomām, vai tiks piedāvāts atbalsts arī radošajām nozarēm, kā piemēram kino nozarē. Jā,
tieši tā mēs arī izmantosim šo riska fondu, lai paaugstinātu attīstības potenciālu jaunās tehnoloģijas, dažādi eksperimentālie projekti tiks atbalstīti, tīpaši energoefektivitātes, energotaupīšanas projekti, atjaunojuma energoresursu projekti tiks atbalstīti, un arī digitālā infrastruktūra, jeb digitālie projekti tiks atbalstīti, lai tiktu veicināts digitālais vienotais tirgus. Mums ir nepieciešama Latvijas savienojuma visā Eiropas teritorijā. Jūs neplānojat investīciju plānu popularizēšanas ietvaros apceļot 28 valstis, vai šie te līdzekļi netiek ieguldīti tādēļ, ka mums trūkst labu projektu, jeb trūkst naudas. Redziet, daudzās valstīs ir daudz neskaidrību, tīpaši mēs runājam par Dienvidu Eiropas valstīm. Otrām kārtām dažās valstīs trūkst arī konkurētspēja ir zemā līmenī. Citās valstīs atkal trūkst kompetenta darba spēka. Citās valstīs savukārt nodokļi, augstās likmes, enerģētikas cenas ir problēmas, ir tas, kas bremzē šos projektus. Protams, ka daudzās valstīs ir šie apgrozāmie līdzekļi, tātad pieejami, bankas piedāvā aizdevumus, arī uzņēmumi, pelna. Bet tas, ko mēs esam dzirdējuši no privātā sektora, ir tas, ka šobrīd trūkst, teiksim, tāda dalīta riska finansējuma instrumenta. Viņi būtu gatavi tātad ieguldīt energo savienojumus, bet viņiem ir nepieciešams arī kaut kāds riska segums, un tas ir tieši tas, ko mēs piedāvājam. Vai kādi projekti jau ir tikuši atbalstīti, jeb saņēmuši atbalstu no šī investīcija, jeb šī investīcija plāna ieturas? Es vēl neesmu iepazinies ar Latvijas projektiem, tādi vēl pagaidām nav piedāvāti, šobrīd tiek strādāts, acīm redzot ar projektu iesniedzēju, projektu realizētājiem, bet Eiropas investīcija banka jau ir šobrīd piešķīrusi finansējumu pirmajiem investīciju projektiem, kas tiks finansēt no jaunā riska fonda, līdz ko tas pilnvērtīgi sāks darboties, un šīs investīcijas paredzēts veikt tādās jomās, kā piemēram tradicionālā celulozes pārstrādes, piemēram nozaru modernizācijā, atjaunojumā energoresursu plašākā izmantošanā, tiks ieguldīti līdzekļi tātad sākotnējos projektos arī transporta nozarē, un šobrīd ir izveidots arī pirmais valsts privātās partnerības projekts, veselības aprūpes jomā projekts, kas tiek realizēts Īrijā. Es domāju, ka tas diezgan labi raksturo kādu veida projekti tiks kopumā finansēti. Bet vai ir iespējams arī, teiksim, veicināt interesi Latvijas uzņēmēju vidū par šo fondu? Jā, tas ir arī iemesls, kādēļ esmu šeit, lai uzzinātu tātad privātu uzņēmēju viedokli, gribētu arī viņiem skaidrākārši pateikt, ka viņi jau var sazināties ar Eiropas investīciju banku, nevajag iet cauri valdību, nevajag gaidīt, kamēr valdība, ka jūs uzrunās ir tātad privātā sektora pārstāvja iespēja griezties Eiropas investīciju bankā. Un es gribētu tiešām arī saprast, kas tad ir tas labākais starpnieks, teiksim, Latvijā, kas varētu organizēt šo te mazo vidēju uzņēmumu finansēšanas jautājums, jo ir nepieciešams šajā valstī iepludināt riska kapitālu, un šis jaunais fonds arī piedāvā riska kapitāla finansējumu. Mums ir nepieciešams atrast vietējo starpnieku institūciju, tātad Latvijā, kas varētu apsaimnot šo riska kapitālu. Līdz ar to šobrīd mēs varētu teikt, ka šobrīd trūkst interesi no Latvijas uzņēmēju puses par šiem fondiem. Es līdz šim vēl neesmu dzirdējis tādu plašu interesi. Es nesaku, ka tāds nav, bet es gribētu vienkārši informēt uzņēmējus un investors par to, ka ir jauns iespējas parādījušās, tā kā ja viņus tas interesē, viņi izmantotās. Gala rezultātā, kurš tad izvēlās, kurš atlasa šos projektus, kas tiks atbalstīts? Redziet, tas mehānisms ir sekošs. Tātad ir privāta investoru, speciāls, kas strādā Eiropas investīciju bankā, ir tātad šis riska kapitāla fonds, kurā ir 8 speciālisti, kas vērtē projektus no ekonomiskajiem viedokļiem, tāpat tas arī no finanšu institūciju atbalsta viedokļa, un lemj, vai ir iespējams izsniegt tātad nodrošināšanas Eiropas Savienības garantijas. Tātad neatkarīgs vērtējums bez politisks pieskaņas. Ja mēs runājam par Somiju, tad Somijas tautas saimniecība arī viss negluži gludi iet. Kāda ir situācija šobrīd Somijā? Somija ir tāds klasisks piemērs valstī, kas atrodas struktūrālo pārmaiņu, ja tā var teikt, viduspunktā. Šobrīd mūsu iedzīvotāji noveco ātrāk nekā jebkurā citā Eiropas Savienības valstī, un tas ir atstājis iespaidu arī uz valsts budžetu un tautsaimniecības izaugsmas potenciālu. Tepat laikā arī rūpnieciskais sektors šobrīd pārvietojas, piemēram, celulozes uzņēmumu šobrīd restruktūrizējās, sāk strādāt enerģētikas sektorā, un arī telekomunikācijas sektors šobrīd būtiski
būtiski mainās, līdz ar to ir vesela virkne struktūrālu jautājumu, kas šobrīd ir jārisina tātad no valsts politikas viedokļa, un arī jaunā valdība ir nolēmusi konsolidēt budžetu diezgan būtiski, lai uzņēmumi varētu veiksmīgāk risināt struktūrālos jautājumus un problēmas, ar ko šobrīd tie sastopās. Līdz ar to būs nepieciešams laiks, lai atgrieztos, ja tā var teikt, pie izaugsmes, jeb pie normālas darbības, bet mēs arī esam redzam šobrīd norādes, kas norāda uz to, ka privātais sektors tiek galā ar saviem darbiem. Jums šīs divas pāris nedēļas būs diezgan sarežģītas, daudz jāceļo, vai jums būs iespēja iepazīt Latviju? Droši vien, ka šoreiz ne, bet nākamajā reizē iespējams jeb kādu citu vasaru. Jā, mēs ar prieku sagaidīsim jūs atpakaļ. Paldies, ka piekrītāt šajā intervijā. Paldies un veiksmi.